Šogad zemes stundai veltītais temats ir vidē draudzīgs zaļais birojs. Ar to saprotam, ka darba vietā cenšas samazināt elektroenerģijas un siltuma patēriņu, šķiro pārstrādājamos materiālus un samazina atkritumu daudzumu. Tāpēc zemes stundas ietvaros Valmieras pašvaldības ēku pārbaudīs sniegavīrs Olafs, vēršot uzmanību klimata pārmaiņām visā pasaulē un sniedzot padomus, kā samazināt ietekmi uz vidi. Dzirdēju, ka Valmierā viss kaut ko labu dara. Un dzirdēju, ka sestdien būs zemes stunda, kad par vidas lietām un zaļajiem birojiem īpaši domā, tad nu brauc pie jums ciemos skatīties, kas tad Valmierā tiek darīts. Valmierā vidas aizsardzībai izveidoti vairāki dokumenti un apņemšanās. Par to liecina izstrādātā vidas deklarācija, kas paredz dabas vērtību saglabāšanu pilsētā un nelabvēlīgās ietekmes uz vidi samazināšanu. Savukārt akcentējot zemes stundas zaļā biroja tematu, pašvaldības darbiniekiem ir iespēja šķirot atkritumus, kā arī ēka veidota pēc energoefektivitātes principiem. Pašvaldībā ir domāts arī par energoefektivitātes pasākumiem, ir piemēram nomainīti logi, tādējādi samazinot siltuma zudumu sēkā. Praktiski visur ir nomainīts arī apgaismojums. Visur tiek ir veikta pārēja uz dienas gaismas spuldzēm, kas patērē mazāk enerģijas. Viena stunda bez elektroenerģijas. Tieši tik vienkārši ir Pasaules dabas fonda rīkotās akcijas aicinājums, vēršot uzmanību klimata pārmaiņām pasaulē un popularizējot elektroenerģijas taupīšanu ikdienā. Zemes stundā ēku fasādes apgaismojumu Valmierā izslēgt apņēmušās vairākas iestādes. Valmieras pašvaldība, mūzikas skola, integrētā bibliotēka, tirdzniecības centrs, Valeta un Vidzemes olimpiskais centrs, kas akcijā šogad piedalās pirmo reizi. Arī mēs esam plānojuši, kad izslēgsim ārā Vidzemes olimpiskā centra ārā apgaismojumu, kurš droši vien valmierieši ir pamanījuši, ka vakaros ir ļoti skaisti, vienmēr izskatās, kad brauc iekšā Valmierā. Kā lai saka, atbalstīsim šo te akciju, parādīsim to, ka arī mums rūp tas, kas notiek pasaulē. Aicināsim arī pārjos dzīvot vidē draudzīgi. Zemes stundas, tas galvenais veids, kā zemes stundas akcija norit visā pasaulē, ir dažādām ēkām, gan izslēgt gan fasādes apgaismojumu, gan pēc iespējas iekštelpa apgaismojumu. Ja arī ikdienā samazināsim elektroenerģijas patēriņu, šķirosim pārstrādājamos materiālus, radīsim mazāk atkritumu un ogļskābās gāzes izmešus, samazināsim kaitīgo ietekmi uz vidi, kas veicina klimata pārmaiņas. Zemes stundas akcijai var pievienoties ik viens iedzīvotājs 19. Martā no 20:30 līdz 21:30 uz stundu, izslēdzot elektroierīces.